No amatiem atkāpusies autotransporta direkcijas valde priekšsādātājs Kristiāns Godiņš un valdes loceklis Modris Jaunups. Satiksmes ministrija pieņēmusi atkāpšanos un tuvākajā laikā uz šiem amatiem izsludinās atklātu konkursu. Autotransporta direkcija pēdējā laikā bieži nonākusi sabiedrības uzmanības lokā saistībā gan ar sabiedriskā transporta pārvadājuma konkursiem, gan arī konkurences padomes konstatēto karteli. Iepriekš izskanējuši aicinājumi vērtēt direkcijas darbu, jo netika atrasti veidi, kā laust līgumus ar pārvadātāju karteli iesaistītiem uzņēmumiem. Kristiāns Godiņš uzskata, ka notikusi arī apzināta direkcijas tēla bojāšana, mēģinot panākt pretiesisku lēmumu no direkcijas valdes. Pēc pirmā karteļa vispār, kurš tika konstatēts un atklāts, ka pēc nav likumdošanā jau skaidrīši ierakstīts, ka karteli iesaistītie nekad dzīvē nevar pretendēt uz publisko finansējumu, vai arī attiecīgi pasūtītām visas tiesības pilnvaras uzreiz lauzt līgumus. Ja šāds ieraksts likumdošanā ir, nav problēma, mēs labprāt tādu izmantot pantu. Visi šie gājieni apzināti radot kaut kādu ēnu gan uz uzņēmumu vadību nav pieņemama. Par autotransporta direkcijas valdes pagaidu priekšsādātāja iecelts Artūrs Caune, kurš pat laban pilda Eiropas dzelzceļa līnija attīstības direktora amata pienākumus.